Saka, Kristap, kā tu vispār jūties šobrīd? Ja jūtos šobrīd ļoti okei. Trenējos lēnām, ko sāku darīt, un lēnām sāku skriet, un domāju, ka būs katru dienu labāk. Cik ilgā laikā tev tā potīte būs, atlabūs prognozēji? Nē, es zinu, es ļoti grūti prognozēt. Tiešām es nezinu, jo es jau cerēju, ka būs ātrāk, bet nu nav. Atliek vienīgi strādāt katru dienu. Cerēt, ka viss būs kārtībā. Nu, arī es domāju, ka būs, jo tie uzlabojumi ir, un es jau vakar pamētāju bumbu, viņš palec, un ir ok. Vai vēroju komandas treniņu šodien? Nē, es nevēroju, jo es, nu, ko es nezinu, ko es tur varu darīt. Es varbūt tikai maisīt, ko es tur sēdēšu, skatīšos to treniņu. Un es aizgāju svaru zāli, pastrādāju, tagad es sasveicināju ar Džekiem un treneriem, aprunājos kaut ko. Neko, novēlu viņam veiksmu. Izturību un tādu lielu gribēšanu un raksturu. Un tā es domāju, ka vispār nekāds baigās uzvaras no viņiem nevar gaidīt. Cerēsim, ka būs un būs pārsteigumi. Bet es domāju, ka būs vairāk tāda rakstura cīņa. Un ja tā būs, tad būs ok. Kā tev liekas, uz ko vajadzētu likt? Uzsvaru tagad izlasē, kā zināms, tiek gari ir ārā. Un tur ir problēmas vispār vai uz kaut kādiem mazajiem, kur varētu tur lausties uz grozi, mēs talantienas. Kas būtu tas mūsu izlases šā brīža rokraksts? Nu, tā ir tā, es negribētu neko tur teikt, tā ir tāda jaukšanos treneru darbā, un es arī īstenībā nezinu. Nē, es par to domāju, es runāju pa garajiem, jā, Kaspars Bērziņš ir, šodien zvanīņš ir izoperēts, un Andris Biedriņš nav, un, nu, tie, kas bija pirms tam garie, Kaspars Kambala, Raids Grafs, Kaspars Ciprus, un kas pirms tam izbija, bet ir jaunā mājiņa, un es neuzsatu, ka viņi ir kaut kādi absolūti tur pastarīši. Nevar spēlēt, un Andrejs Šeļakovs, es zinu, ja viņam dod, un ja viņam uzticās, viņš ir ļoti produktīvs un labs komandas spēlētājs. Tāpat tās, es domāju, ir arī Blauss no Ventspils, un tajā es runāju par piektiem numuriem. Tad ir Rolands Freimans, Pāvels Veslovs. Starpība jau starp tiem spēlētājiem nav nemazām tik liela, ja tu teiksim, skaties treiņas visi tajā raksturā, un kā tev treners. Uzticās, un es domāju, ka visam jābūt kārtībā. Vai pats brauksi, mūsējies atbalstīt Lietuvu? Es nezinu, es jau, protams, gribētu, bet es šaubos, vai es to varētu darīt, jo jau būs VFM treniņu omets, un man būs jātrenējās. Skaidrs. Paldies! Paldies!